Pagājušo svētdien gan Toms Skuļiņš, gan Krists Nelans finišēja trīs nedēļas garās prestižākās riteņbraukšanas sacensības Tour de France. No pirmdienas līdz piekdienai abi pavadīja laiku Latvijā. Toms Carnikavā, bet Krists Kuldīgā. Pasaules čempionāta grupas braucienā viņi startēs nedēļu pēc Tour de France finiša. Sajūtas ir pavisam noteikti citādāks, bet vairāk iekšē ir tā interese, tieši kā tas tagad iznāks ārā pēc tās tūras. Tāpēc ļoti, jā, tiešām ļoti gribu redzēt, kā es jutīšos, jo pēdējos divus gadus ir pierādījies tas, ka pēc Grand Tours manas fiziskās formas ir ļoti labas bijušas, bet tagad ir oktobrs, septembris, var arī būt savādāk, bet es domāju, ka vajadzētu visam būt kārtībā. Jā, parasti ir iepriekšējais gads arī, kad pēc Tour de France nākamajā nedēļas nogalē ir bijis San Sebastian, tad tur vienmēr diezgan labi jūtos esmu un noteikti arī pietiekoši spējīgi cīnīties par rezultātu. Un domāju, ka pasaules čempionāts nebūs, protams, nedaudz sezona ir citādāka, bet tāpat laikā gaidu, ka pasaules čempionāts būs diezgan labs. Sākotnēji pasaules čempionātam bija jānorisinās Šveicē, bet COVID-19 dēļ to pārcēla uz Itālijas pilsētu Imolu. Šī apkārtne riteņbraucējiem ir zināma. Imolas reģions bija iekļauts arī 2018. Gada Giro d'Italia 12. Posmā. Toreiz šajās sacensībās piedalījās arī Krists Nelans. Kalns ir zināms, esam braukuši viņu Giro. Trase tiešām, es uzskatu, ir ļoti smaga un pat kaut kas pielīdzināms, kā pirms diviem gadiem bija Austrijā. Tāpēc sacensības tiešām nebūs vieglas, pasaules čempionāts nebūs vieglas, bet tāpēc arī tas ir pasaules čempionāts pareizi. Un, bet tāpat tās, man liekas, Toms ir arī ļoti labā formā un es arī ceru, ka es būšu. Ar mani viss būs kārtībā un mums arī ir Viesturs Lukševicis, tāpēc es domāju, ka kaut ko mēs spēsim noteikti parādīt. Protams, viens ir redzēt profilu, bet otrs ir tik tiešām izbraukt to trasi, jo kalns var sākties ar ieskrējienu no cita kalna, kalns var sākties pēc 180 grādu pagrieziena, kas padara to kalnu grūtāk loģiski un arī kāds asfaltis karipo un tā tālāk. Līdz ar to aplis ir jāizbrauc, lai tik tiešām zinātu, bet jā, noteikti kā pietiekoši daudz pauguriņi tur būs aplī. Kā tev vispār pasaules čempionāta formāts? Viena diena, viena sacensība, vairāki apļi. Tas tev piemērots? Piemērots ja nepiemērots. Es domāju, ka noteikti jā, piemērots, bet vai patīk. Ja mēs runājam par tādu lietu, kā vai patīk vai nē, tad es vairāk izvēlētos noteikti, ka nebūtu papļiem, ka varbūt, ka mēs brauktu no punkta A uz punktu B. Bet tādi vienmēr ir bijuši pasaules čempionāti, un tā tas arī vienmēr, man liekas, būs, ka būs papļiem, un tur neko nevar darīt, bet jā, viss kārtībā ar to arī tāpatās. Jā, man patīk noteikti, ka arī trasa ir papļiem. Tas man kaut kā arī vienmēr ir paticis, un tā garā distance patīk, tā ka ir noteikti vairākas lietas, kas spēlē manā labā. Es domāju, ka šīs pasaules čempionāta aplis ir labāks, kā tas bija plānots gada sākumā. Jo gada sākumā tas bija patiešām smags. Man liekas, šis ir nedaudz miermīlīgāks. Kalniem bagāto 258 km garo distanci kopā ar Skuļiņu un Nelandu Latvijas izlases formā veiks arī nu pat par Latvijas čempionu kronētais Viesturs Lukševicis. Šoreiz pasaules čempionātā nenorisināsies junioru un U23 sacensības. Medaļas izcīnīs tikai elites sportisti. Vīru grupas brauciens norisināsies svētdien.